Cilvēks slīkst klusi, nemanāmi un ir vajadzīgs vien 30 sekundes līdz traģēdijai. Cilvēki, ejot peldēt, visbiežāk pārvērtē savas spējas. Klausoties to, ko stāsta acu liecinieki, ko mēs dzirdam, ka cilvēks ir bijis pārgalvīgs. Tas nozīmē, ka viņš ir pārvērtējis savas spējas. Tas nozīmē, ka viņš iespējams ir peldējis alkohola rēmumā, viņš ir peldējis neatbilstošos laikapstākļos, neatbilstošā peldvietā. Taču drošība uz ūdens jāzina katram, jo sevišķi ģimenēm ar bērniem, kurus īpaši jāpieskata. Kļuvām par lieciniekiem, kā glābējs ieraudzījis, ka ūdenī ir nepieskatīti bērni, devās noskaidrot situāciju. Pieaugušais peldēja vairākus metrus no bērniem, kuri ignorējot iepriekš norunāto par netuvošanos ūdenim, devās peldēties vieni paši. Par laimi viņi tika cauri tik ar izbīli un pārunā. Palīdzība ir iespējama vairākās pakāpēs. Krīzes situācijā, ja apkārt nav profesionāli glābēji, tad par glābēju jākļūst kādam, kurš ir tuvumā. Svarīgi atcerēties, ka no sākuma ir jāzvan neatliekamajai palīdzībai, tad, novērtējot savus spēkus, jāmēģina slīcējs sasaukt. Ja mēs jau redzam, ka cilvēks jau ir tādā situācijā, ka viņš jau iet jau zem ūdens, jo nereti to pat īsti nevar redzēt, jāsaka, ka tas nenotiek kā Hollywood filmās, kad ir rokas kais pa gaisu un rekojas slīkst un nāciet man glābt. Mums noteikti ir jāpaņem kaut kas tāds, kas nodrošina mums peldspēju. Pat, ja mēs esam labi peldētāji, un pat, ja mums ir sajūta, ka mēs varētu izglābt tāpatās. Jo tas spēks, kas ir slīkstošajam, tas ir neiedomājams. Viņš var paraut jūs zem ūdens, un tad viena slīkuša vietā būs divi. Apmācību dalībnieki saka, glābt ir grūti, tāpēc labi, ka ir kāds, kas par to pastāsta. Ir interesanti tagad pamēģināt peldēt ar drēbēm, un būs ļoti interesanti noteikti mēģināt kaut kur izkāpt, kaut kādas tādas lietas darīt, kas nav darītas iepriekš, jo peldēt. Nu, peldkastīmā ir uz tā veidā, kad ir droši un jūties labi, tas ir viens. Ja, un ekstrēmās situācijās tas ir cits, tā kā tā ir ļoti vērtīga pieredze. Manuprāt, tas ir ļoti, ļoti svarīgi visiem, gan bērniem to iemācīties, gan arī pieaugušajiem. Jo, ja jūs esat pārliecināti, ka jūs mākat labi peldēt, pamēģiniet nopeldēt to pašu 200 metrus ar drēbēm. Tā sajūta tā, kā 2 kilometrus būtu nopeldējuši. Apmācības tiek organizētas visu vasaru, un uz tām var pieteikties jebkurš interesants. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.